Madona aizritējas Veselības ministrijas organizētais pirmskolas un sākumskolas izglītības iestāžu pedagogu seminārs par veselīgu uztura paradumiem un mutes veselības veicināšanu. Vērienīga projekta ietvaros skaidrojot, kā pareizi tīrīt bērnu zobus un mutes dobumu, kā veicināt veselīgu ēšanu, kā arī izglītojot par metodēm, kas palīdzēs pedagogiem šo tēmu integrēt ikdienas darbā ar bērniem. Šim projektam pat ir divas daļas. Tur ir viena daļa, kas ļoti skar tieši bērniem semināri. Tur ir 1200 semināri Latvijā un bērniem ir materiāli un vecākiem ir buklets. Bērniem ir tāda kā darbbuknīca un vecākiem ir īpaši viņiem domāts buklets. Un tad šī daļa, kur mēs šodien atrodamies, Madonā, šī daļa saistās ar to, ka būs 12 semināri pedagoga apmācībai. It kā jau mums katram pedagogam ir savas zināšanas jau, kā darīt, kāda ir mutes higiēna, kā bērnam mācīt, bet nu, ir tādi sīkumi, kas tomēr, nu, vēl ir jāiemāca bērniem. Piemēram, kā pareizi zobiņus, kā zobbirstīti virzīt pa zobiņiem, kā viņam, ko viņam ēst pareizi, ko nevajadzētu no kā atturēties. Veselības ministrijas pieejamā statistika liecina, ka tikai puse Latvijas skolēnu zobus tīra divas un vairāk reizes dienā. Katrs trešais skolēns vismaz reizi dienā ēd saldumus, savukārt saldinātos dzērienus reizi dienā lietos 6,4% Latvijas skolēnu. Neveselīga ēšanas paradumi un nepietiekama mutes dobuma higiēna veicina dažādas mutes dobuma slimības, tostarp zobu karies un smaganu saslimšanas. Būtu varbūt jāpievērš uzmanība gan pašiem mums, nu, ikdienā cilvēkiem, gan noteikti arī bērniem, ko mēs viņiem dodam ēst. Kas viņiem, protams, varbūt garšo tie paši kaut vai jogurti, ja? Nu, un galu galā, ja pasaka, ka tie ir apmēram 55 kg gadā, ko patērēm, tad tas ir, nu, milzīgs daudzums, uz ko, nu, tiešām būtu jāizdomājas. Es domāju, ka zobu veselība atkarīga no tiešām no veselīgas pārtikas. Un, protams, ļoti daudz runāts par to, ka cukuru nedrīkst, jā, ēst. Bet pārsvarā mums tagad ir tā, ka visiem pieejams cukurs, visi tie našķīši, visi un bērni ir pieraduši, jā, kad viņiem visiem veikalos visu acu priekšā visi našķi nolikti, jā, un kā var bērns paiet garām. Kā uzsver speciālisti, Latvijā 12 gadus veciem bērniem pat laban ir vidēji 3-4 bojāti, plombēti vai izrauti patstāvīgie zobi. Rietuma Eiropas valstī šis skaitlis ir ap vienu vai pat mazāks, tāpat pieauga agrīnais karies piena sakodienā. Tāpēc arī visas vadošās organizācijas, tā skaitā arī Pasaules veselības organizācija, pat viens no ieteikumiem ir apmācīt aprūpes personālu. Un, nu, pedagogi ir pirmskolas izglītības iestādēs tieši šis aprūpes personāls. Mēs jau sanākam, ka mēs visi esam aprūpes personāls, sākot ar vecākiem. Tad tie ir pedagogi, kur var ļoti daudz palīdzēt, tad tā ir zobārstniecības komanda un nobeigumā tā ir tie arī vispārējās medicīnas speciālisti. Protams, ir svarīgi vecākus izglītot, jo it kā viņi visi, jā, mēs tīram zobiņus, bet skatoties, kādi bērniem tagad zobi, ļoti, ļoti bēdīgs stāvoklis ir. Kā iemeslu tam, Inese min vecāku nevaļu, straujo dzīves ritmu, atturēšanos no mājās gatavo ēdienu un pārmērīgu saldumu lietošanu, uzsverot, ka tas noteikti neattiecas uz visām ģimenēm, bet daļu gan. Bērniem mēlēs kārpiņas jau tik pieredušas pie salduma, ja, kad ja tu viņiem piedāvās, pieņemsim tādu mazu saldinātu kādu produktu, ja, viņi vienkārši tagad viņus neēdīs. Savukārt mutes veselības speciālisti sarunā ar klātesošajiem oponē zobārstu noslodzēju un garajām rindām, ko bieži vien vecāki minot kā iegansts sliktajam mutes veselības stāvoklim. Zobi jau nebojājas no tā, ka nevar tikt pie zobārsta, kā daudz vecāki tie uzskata. Zobi bojājās no tā, ka vecāki ir pietiekoši neinformēti par to, ka viņiem ir agrīni jāuzsāk bērniem mācīt zobu tīrīšanu, jāuzraugtā, jālieto fluorīdu saturošu zobpastu un, kā es jau teicu, jāpievērš uzmanību cukuram. Jāpiebilst, ka kopumā projektā plānots īstenot 12 seminārus dažādās vietās Latvijā. Semināri par mutes un zobu veselības veicināšanu saistībā ar veselīgu uzturu paradumiem notiks arī Ilūkstes, Balvu, Valmieras, Jēkabpils, Jelgavas, Kuldīgas, Kandavas, Ķeguma novados un Rīgā.